Akcijas sabiedrības pastāvības lūkšanas iepirkuma komisija ir beigusi savu darbu, burtiski tikko kā. Iepirkuma rezultātu paziņojums ir nosūtīts pretendentiem. Tagad lūkšu vārdu Rodžeram Jānim Grigulim, akcijas sabiedrības pastāvības lūkšanas valsts priekšsēdētājai. Jā, labdien visiem! Es domāju, ļoti svarīgs brīdis. Iepirkuma komisija ir veikusi aktīvu darbu, lai arī iepirkuma uzraudzības birojas bija noteicis garāk termiņu. Mēs domājam, ka ir svarīgi nekavējoties un lieki netērējot laiku pieņemt lēmumu. Esam ņēmuši vērā iepirkuma uzraudzības biroja lēmumā norādīto un ņemot vērā to, ka esam funkcionāli pakļauti iepirkuma uzraudzības birojiem, esam pieņēmuši lēmumu un varam paziņot par uzvarētāju. Uzvarētājs ir Škoda Vagonka un par kopējo līguma cenu 241 miljonus 888 tūkstoši. Visi četri pretendenti, kā jau iepriekš tika minēts, ir kvalitatīvi sagatavojuši savus piedāvājumus, līdz ar to es ļoti ceru, kad tuvākā laikā arī varēsim noslēgt līgumu un varēsim sākt darbu. Lūdzu, kādi jautājumi? Lāsma Dindera, LNT ziņas. Jūs saprotu, esat ņēmuši vērā šo IUB iebildumu un tāpēc šis rezultāts ir tāds, kā jūs sagaidat, vai būs kaut kādas pretenzijas? Piemēram, no tā paša šauka, atkal kāds jaunas pārstūtības? Nu, ļoti iespējams, jo visiem pretendentiem tās ir viņu tiesības. Iepriekšējā reizē mēs arī redzējām, ka šīs tiesības tika izmantotas. Nu, skatīsimies. Tagad jautājums ir pretendentiem. Aģentūra Leta pārsūdzēt var joprojām 10 dienu laikā no šodien? 10 plus 1 darba diena. 10 plus 1. Iepriekšējā cena bija šie 225 miljoni, to tālko bija gatavs piegādāt tagad, jūs sakat, 241 miljonus. Šī cena ir lielāka, tad cenā, kad jūs esat izvēlējušies tā kā no augstām cenu šoreiz. Nu, pirmām kārtām mēs izvēlējāmies ņemot vērā iepirkuma uzraudzības biroja norādes un norādīts tika par to, ka ir jāņem vērā cita elektroenerģijas cena, līdz ar to tika pārvērtētas vilciena uzturēšanas izmaksas dzīves ciklā. Un izvēloties pretendents, mēs viennozīmīgi tikai skatījāmies ne tikai uz sākotnējām investīcijām, bet svarīgākais, cik tad mums šie vilcieni izmaksās 35 gadu laikā. Pārēķinus, veicot pārēķinus pēc iepirkuma uzraudzības biroja norādēm, sanāca, ka 35 gadu laikā būs izdevīgākais ir Škoda Vagonka. Bet te jūs visi četras pretendents pārēķinājat visiem, jā? Principā jau ielikāt ekspozīto cenu un visiem? Nu jā, mums ir noteikta formula, kas ir atbilstoši šim nolikumam, pēc šīs formulas pārēķinājumam un paziņojam rezultātu. Kas tagad Talgova iepriekšējais piedāvājums pēc jaunā pārēķina kāds izskatījās? Talgova piedāvājumā jau nekas nemainījās, ne cena nemainījās, viss jau pilnīgi tieši tā. Neviens no pretendentiem savus piedāvājumus mainīt nevarēja. Pārēķina kārtībā mēs neņēmām nekādu jaunu informāciju, mēs izmantojam to, ko bija norādījis iepirkuma uzraudzības birojas. Kā tad būs šie jaunieši, kādas vilcieni atšķirībā no tiem, kuras solīja nomrojas? Es domāju, lielākoties kvalitāte jau būs visa tāda pati, gan, jo prasības visiem pretendentiem bija izvirzītas vienādas. Vienīgā lielākā atšķirība, protams, to, ko mēs minējām, kad Talgo ir pieejama tehnoloģija, kad vien līmeņa grīda. Škoda Vagonka šāds risinājums nav. Vismaz mēs neredzējām tehniskā piedāvājumā. Tas nozīmē pasažieriem ērtības būs labas. Visas tās prasības, ko mēs esam izvirzījuši, gan toletes labierīcības, gan vien līmeņa iekāpšana, gan kondicionieri, gan apkura, nu, visas šīs prasības, kas būs funkcionāli nepieciešams, lai nodrošinātu ērtu pakalpojumu, šajā piedāvājumā tika iekļauts. Kā arī visos četros pārējos. Ja sanāk, ka piemēram, nav vairāk pārsūtība, kas ir tas
laiks, kad jūs varētu slēgt šo līgumu, kad šie pirmie vilcieni varētu tikt piegādāti? Nu, mums ir jānogaida šis periods, lai redzētu, ka ir vai nav pārsūdzības, tad arī nākošais solis ir līguma slēgšana. Cik ilgs ir tad tas periods, tehniski jums jāgaida? 10+1 darba diena. Tad vēlreiz tiem, kam lēni aizies pa tiem pārreikiniem, citiem, nu, ja jūs sakat, ka jūs ieliekat citus ciparus, tad citiem nemainās un neiet uz augšu un... Nu, ja jūs ieliekat citu elektrības cenu un tam līdzīgi? Elektrības cenu iesniedza katrs no piegādātājiem. Jā, elektroenerģijas patēriņa cenu iesniedza katrs no pretendentiem. Nevienam no citiem pretendentiem nekādas izmaiņas nav nepieciešams veikt. Bet kopējā vērtējuma skalā, tad, kad vērtē punktus, protams, kad tā proporcija jau mainās. Tad kā iznāk, ka 241 ir labāk nekā 225 vai cik tur bija? Tātad vēlreiz, mēs izvērtēšanas formulā vērtējam pirmām kārtām investīciju cenu, tās iegādes cenu par elektrovilcieniem, apmācības, rezerves daļu fondu, kopējās tātad sākotnējās investīcijas, papildus mēs pēc aprēķinam, cik dzīves ciklā izmaksās šāda vilciena uzturēšana. Vilciena uzturēšanā mēs izrēķinam un ņemam vērā izmaksas remontiem, cik bieži ar kādu regularitāti un cik dārgi tas izmaksās, un papildus, cik lielu elektroenerģijas patēriņu katrs no konkrētām piedāvātājiem piedāvājas, lai dzīves ciklā tiktu patērēt šī elektroenerģija. Šīs izmaksas kopējās summējot un atbilstoši nolikumā noteiktai formulai, mēs izrēķinam rezultātu. Ja viens no šiem rādītājiem mainās, tad mainās arī kopējais izdevīguma rezultāts. Nav jāskatās, sākotnēji var nemainīties, teiksim tā, sākotnējās izmaksas, bet kopējā dzīves ciklā, ja viena no būtiskām komponentēm mainās, protams, tas ietekmē rezultāts. Bet tās kopējās jūs varat nosaukt? Ko lūdzu? Kopējās. Trīs divu gadu garumā. Nu, ir informācija, kura pašreiz vēl joprojām, kā arī iepriekš minēja, ir konfidenciāli, jo pārāk daudz informāciju, diemžēl, mēs nevaram, kā jūs redzat, ir pārsūdzības, un kamēr šīs pārsūdzības nav beigusies, šo informāciju nevar izklāt. Tad atšķirība ir par cik procentiem, to jau jūs varat pateikt, cik tad tas nākamais zaudētājs tajās kopējās izmaksās? Atšķirība nav liela. Nu, tad tie ir tūkstoši, simti tūkstoši, miljoni? Tie ir miljoni. Bet jums jārēķinās, ka tās ir izmaksas gadu, 35 gadu laikā. Bet es tomēr gribēju vēl precizēt, lai pilnīgā skaidrs, tad vienkārši šis čeku piedāvājums ir dārgāks, salīdzinot ar spānu piedāvājumu, vienkārši viņu vilcienu apkopu šī ilgajā laika posmā būs lētā. Apkope un elektroenerģijas kopsumā. Kurš var plēcīt, kā teicin, tas OIK atrisināsies? Nu, līdz ar to galvu elektrības galvu cenu, un līdz ar to šīs cenas īpatsvars visā jūsu vilcienu uzturēšanas saimniecībā. Nu, bet ja mēs to arī tā nevaram uzminēt, mēs to jūti prosim. Pateikt, ka tas būs dārgāks, tas nebūs. Tas būs lētāks. Nu, cena jau jebkurā neatkarīgi no tā, kāda būs elektroenerģijas cena nākotnē, viņa jau būs vienāda jebkuram visiem. Līdz ar to tā komponenta, cik elektroenerģijas cena, nu šajā gadījumā jau nav jāvērtē. Jāvērtē, cik elektroenerģijas patēriņš. Jā, nu mēs esam piemērojuši nosacīto cenu, kur mēs piemērojam, lai tie aprēķini būtu vienādot, lai katrs no pretendentiem neizmantot kaut kādu savu elektroenerģijas cenu un reizinam to ar plānoto elektroenerģijas patēriņu. Nespeciālistam pateikt, kā tas ir, ka tas jānobrauc ir vilciens, bet viens noteikts kilometru skaits, viens un tas pats, nu pasažieram arī, nu cik būs, tik būs tam vilcienā, viņas ērtības jūs sakiet arī vienādas, bet tomēr strāvus patēriņš kaut cik atšķirās, uz kā rēķina, uz kā varētu pateikt. Grūti pateikt katram no piegādātājiem sevas tehnoloģijas, bet tie noteikumi mums visiem, kādā veidā mēs verificējam, ir pilnīgi vienādi. Tie ir noteikti arī mūsu nolikumā,
Un tas pretendentiem ir zināms, pie kādiem noteikumiem mēs pārbaudam šo elektroenerģijas patēriņu. Šeit svarīgi arī minēt to, ka verifikācijas kārtā, ja šīs elektroenerģijas patēriņš netiks sasniegts tādu, kādu viņi norādīšu, tad mums ir soda sankcijas, ar kurām mēs vēršamies, lai šādā veidā disciplinētu un neiesniegtu neprecīzes elektroenerģijas patēriņas. Pāris jautājumi. Viens ir tālākie soļi. Pieņemam, ka pārsūdzību nav, viss notiek. Kā jūs tiekat liktiem vilksieniem? Kurā brīdī jūs ejat uz valdību, ko jūs sakat valdībai, kad viņi skaita, kam viņi skaita naudu, respektīvi naudas plūsmu tālākā šajā gadījumā? Tālākais naudas plūsma ir atkarīgs no satiksmes ministrijas, un tas ir jautājums, kas ņemot vērā to, kad nav pieņemts valstī budžets, un tas, es domāju, ka būtu jāatrisina satiksmes ministrijā kopā ar finanšu ministriju, kādā veidā naudas plūsma tiks noorganizēta. Un otrs jautājums par tām apkopes vietām, cik jūs tālu esat. Respektīvi, šajā iepirkumā, ja es pareizi saprotu, nav paredzēts nekāds depo iekšā. Šī iepirkums nē. Tas neiekļauj, šīs iepirkums iekļauj tikai tās iekārtas, kuras tiks uzstādītas depo, jo šīs iekārtas ir specifiskas katram no ražotājiem, jo katram no ražotājiem savas tehnoloģijas. Līdz ar to lietprātīgi būtu iepirkt tādas iekārtas, kuras kalpo tieši šī ražotāja vajadzībām. Bet tad tas depo, kā tas tālāk tiks iegūts? Kaut kāds konkurss būs, kaut kāds... Paši būvēsiet, ja zasu laukā taisīsiet, kāds ir tās šobrīd iecerst? Tās alternatīvas mums vēl joprojām ir jāizvērtē, jo, kā jau iepriekš arī ir minēts, ir, kā svarīgi ir noteikti, kurš tad ir reālais līgums slēdzēja puse, ar to saskaņojot tālāk jau tieši tās depo vajadzības. Vienas ir iekārtu vajadzības, otras ir tehniskās vajadzības pret pašu depo. Tajā brīdī, tad, kad ir noslēgts līgums, tās tehniskās vajadzības var identificēt, un tad jau var pieņemt lēmumu vai kādā no esošiem depo, vai mums ir nepieciešams kāds cits risinājums. Bet pašreiz būtu pāragri par to runāt. Bet viennozīmīgi būs atklāts konkurss, kā arī mēs cenšamies jebkurās iepirkumos izmantot atklātas iepirkuma procedūras. Vai vismaz teorētiski jūs pieļaujat, ka tas viss var beigties ar neko? Nu, ir sākas tiesvedības, līdz gada beigām līgumu nenoslēdzat, līdz ar ko jūs nevarat turpināt normāli pēc 24. Gada strādāt, un ATD nevar jums noslēgt līgumu. Kādā teorētiski tāda varbūtība pastāv? Tiesvedība neaptur mums no tiesībām noslēgt līgumu, līdz ar to tas nebūtu tas risks, kas... Nu, neatļaut mums to līgumu izpildīt. Jums ir kaut kāds pēdējais brīdis, ko jūs esat nosprauduši, un kad jums to līgumu vajadzētu noslēgt, lai nebūtu problēmas ar visiem šitiem esošajiem vilcieniem? Mums autotransporta direkcija noslēgts līgums par pasažieru pārvadājumiem, un šis līgums paredz, ka līdz šī gada beigām ir obligāti mums jānoslēdz šī pirkuma līgums par jauno vilcienu iegādi. Tas ir tas termiņš, ko mums ir noteikusi autotransporta direkcija. Un kad tad varētu būt pirmie vilcieni? Vilcieni, skatīsimies, kā beigsies ar līgumu noslēgšanu, un tajā brīdī mēs varēsim precizēt grafiku, bet es ļoti ceru, ka mēs varēsim iekļauties, ņemot vērā to, kad arī Škoda Vagonka ir teikusi to, kad viņiem ir augstāka gatavības pakāpe, kad varēsim iekļauties arī tajos termiņos to, ko ir nosprosts. Škoda piedāvā, es saprotu, jau esošu kursējošu vilcienu, kurās valstīs viņu tiek izmantot. Man grūti pateikt, vai tieši ir... speciāli Latvijai kaut kādu. Droši vien, jebkurā gadījumā adaptācija notiksies, jo ir specifiskas prasības, kas ir mūsu tirgumi, un ir citas sliežu platumi. Jārēķinās ar tehniskām prasībām, kas ir specifiskas mūsu tirgumi. Nu, elektrifikācijas projekts, ja notiekās, mums ir paredzēts ar iepirkumu procedūrā, kad būtu nepieciešama adaptācija šiem vilcieniem, ja pārējiem uz Mainstrāvu, ja. Bet runājot par Rail Baltica, tur jārēķinās, ka tur ir pilnīgi cits sliežu platums. Nē,
Jā, tehniskie risinājumi mums ir paredzēti, lai vilcieni varētu braukt gan Maiņstraus, gan Līdzstraus līnijās. Svarīgi pieturēties pie nolikuma. Nolikums nosaka to, ka mums jāizvēlās ir izdevīgākais. Valstī izdevīgākais un tās prasības, kuras mēs izvirzījām, tāpēc jau mums bija gara saruna procedūra, kuras laikā kvalificējās visi. Līdz ar to tās prasībām atbilst visi četri ražotāji. Šajā gadījumā šis ir pats izdevīgākais valstī, un es domāju, ka tas ir pats svarīgākais. Jānopērk jaunu vilcienu Latvijas tautai. Paldies.